Sveiciens visiem tiem, kas joprojām gaida atbrīvojama savus frizierus no gūsta, jo frizieri šajā gadā vēl nav strādājuši, bet sportisti dažādās formās tomēr to dara. Nu ko, ar lielu, teiksim tā, vaiga piepūšana Starptautiskā hokeja federācija ir nolēmusi, ka Minskai jāatņem ir pasaules čempionāts. Tie demokrātiskie procesi, kas tur tika iekustināti šajā vasarā, respektīvi iepriekšējā vasarā, tie tagad ir vainagojušies ar to, ka teiksim tā, nežēlīgais un asiņainais Lukašenko režīms ir saņēmis pirmo sitienu starp kājām. Tātad pasaules hokeja čempionāts, kas totalitārās valstīs, nu, sports vienmēr totalitārās valstīs ir bijis tā kā tāda rota, ka tāds karoks un sports no politikas, protams, vispār nav atrājums, bet nu, tajās lielajās valstīs, tur tie puikas mērās ar krāniņiem. Hokeja čempionāts bija, teiksim tā, Lukašenko krāniņa sastāvdaļa diezgan būtiska. Un tāpēc viņš to pārdzīvo. Bet visa pārējā pasaule to novērtē, teiksim tā, atzinīgi, pie reizes atgādinot, kad Starptautiskā hokeja federācija šo pasākumu vilk garumā un nevarēja izlēmt ilgi, un tas tik parāda vai stāst kaut ko par René Fazal, kurš ar šo čempionātu, kas notiks Rīgā, un mēs jau nezinām, vai viss čempionāts vai tikai daļa, noliks savus vieglās dienas un redzēs, kur viņš tad iespēs tam strādāt. Visticamāk, arī kādā no Austrumu bloka valstīm, kas spēlē hokeju. Uz šī fona ļoti interesanti, gaidot pilnmēnesi, izpildījās vairāk personāžu. Pirmkārt, lietuvieši uzreiz teica, ka viņi arī varētu rīkot pasaules čempionātu hokejā, Minskā. Es domāju, ka lietuvieši pat nesaprot, ka tas ir par hokeju runa, jo kāpēc viņiem jāpiesakās pirmkārt, varbūt viņi domāja, ka tas ir basketbols, ja, un tāpēc pieteicās un saprat beigās, ko viņi dara un kāpēc, un kas tas vispār pa murgi. Ja, tikpat labi Dienvidāfrika varēja arī teikt, ja, mēs arī esam gatavi rīkot Minskas vietā. Nu, bet labi, leišu tur uzreiz nolikt pie vietas. Tad, gaidot pilnmēnesi, deputāts no Latgales, tas, kurš ievēlēts Saeimā, Mārtiņš Bondars, starp citu arī basketbolists, dīvaina parādība, basketbolists nospridžīja hokejistu sakarā. Šis saka, varbūt šo čempionātu vajag rīkot Rezeknē, ja, pēkšņi kaut kā tā. Ne? Nu, cits stāsts par to, ka ir kaut kāda kārtība un tam līdzīgi, bet nu, uz Erburt varbūt varētu iemānīt arī Starptautiskajā hokeja federācijā Rīgas vietā Rezekne. Rezekne arī esot ledus skalvali, jo vairāk tāpēc, ka šajos laikos nav nekādas prasības vairs pret skatītājiem skaitā, ja tā kā šajās mēstarsīksties būs maz. Kas tad notiks ar šo visu? Izskatās tagad tā, Dāņi ir pateikuši, mēs arī gribam rīkot, Slovāki ir pateikuši, mēs gribam rīkot, nu un Latvija, protams, ir ar gandrīz vai dziesmu svētu korī kliedz, ja, ka mēs arī varam visu čempionātu rīkot. Protams, premjeras Kariņš ir teicis, kur nauda, un tad ir interesantais stāsts, nu paklausieties. Ja jūs esat Starptautiskā hokeja federācija, jums par šo laiku nauda ir gājusi tikai mazumā, jo atgādina, ka pagājušais pasaules čempionāts nenotika, un jūs tagad domājat, ko darīt. Ja, jums pirmā doma ir, kā izterēt pēc iespējas vairāk naudas, protams, ka nē. Jūs skatāties, nu, ko var Dāņi piedāvāt, ko Slovāki, ko latvieši. Ja latvieši saka, un to viņi saka, dodiet naudu, un mēs uztaisīsim, tad Starptautiskā hokeja federācija, kā jebkurš tirgotājs, teiks, paga, okay. Bet ja Dāņi mums neprasa naudu, ja Slovāki mums neprasa, nu nav teikts, ka neprasa, bet piemēram, ja, skaidrs, ka viņi izvēlēsies to stāstu, kurš izmaksās viņiem vislētāk. Taču kas interesanti? Šobrīd parādās publiskajā telpā stāsts, Latvijas publiskajā telpā, ka Starptautiskā hokeja federācija došot Latvijai 10,5 miljonus. Kaut kādi mistiski aprēķi. Protams, ka šo virza Latvijas hokeja federācija, un te ir stāsts par to, kā teik, apstrādāt politiķi. Un skaidrs, ka šis lēmums sportiskajā ziņā mums, jā, kāpēc mēs nevarētu sarīkot? Mēs varam sarīkot šo čempionātu kā pilsēta, kā valsts. Organizatoriskajā ziņā mēs nekad neesam neko piemānījuši vai pievīluši. Taču tajā pašā laikā Kariņa atgādinājums, kurš par to maksās, ir pietiekam aktuāls. Un tas, ka politiķi šo visu kārtos vai kaut kādā mērā ar ļoti korumptīvām pazīmēm to visu grib sakārtot, lai nu, atvēlēs budžetā, iezīmēs budžetā kaut ko un tad jau apmaksās. Neviens tur gails līdz nedziedaļs. Tagad Latvijas hokeja federācija tā viltīgi izspēlēja stāst, ka ir no Starptautiskās federācijas kamanās tiek vēsta 10,5 miljonu, un mums ir tikai 3 miljoni jāpiemaksā. No kurienes tāda cipara, tas lai ir viņa ziņā, bet skaidrs, ka tas, tā lielā kombinācija un Ostapu Benderu teiksim, tā rinda ir sastājusies, un tur mēs redzēsim gan partiju negausību, gan redzēsim arī Latvijas hokeja federācijas cilvēku, teiksim tā, nu,
nu, tā ir kaut kādā mērā tāda bezsaimnieciskums, jo šajos apstākļos patiešām gribētos, lai vismaz mēs grupu turnīru kārtīgi uztaisam, bet nu labi, ja redzam, ka nauda var pakampt, tad visi tie personāži, kas šobrīd atrodas ap hokeja federāciju, viņi to ir arī agrāk darījuši. Tāpēc nepārmetīsim viņiem, ka viņiem domāšanas veids ir tieši tāds, ja, ja var pakampt, kāpēc nē? Kampjam. Un attiecīgi politiķi, nu tie jau ir rūdīti kampei. Ļoti jautrs stāsts būs, ja tuvāko nedēļu laikā mēs redzēsim vēl ļoti daudz dažādu paziņojumu. Turklāt jāatgādina, ka tas, ko es pieminēju par pilmēnesi, tas tikai sāksies šajā nedēļā. Līdz ar to, nu to vēl mēs ieraudzīsim. Rīgas Dinamo mēs varam apsveikt, ka beidzot nav vairs jāzīlē, ja, viņi nespēlēs play-offā. Iespējams, ka viņi pat, nu, liela daļa no viņiem pat nesaprot, ko nozīmē play-offs, jo aizmirsuši, jo play-off turnīrs vai izslēgšanas spēles KHL, tās nu, nav nekad atceltas, tās vienmēr katru pavasari bijuši. Rīgas Dinamo to jau nav piedzīvojuši sen. Nu, tās ir tādas spēles, kur spēlē labākie, vienkārši tas tāds īsais kurs, kā varētu paskaidrot Rīgas Dinamo hokejistiem. Savukārt mums KHL spēlē cilvēki, kas diezgan labi izskatās, un tas ir Kaspars Daugaviņš. Kaspars Daugaviņš pie Viķaza rāda ļoti labu spēli, rezultatīvu spēli, bet kur ir sāls? Un tagad pasakojam līdzi, jo nākamais punkts, ko sasniegs Kaspars Daugaviņš, viņam patiks. Kādā nozīmē? Naudas ziņā. Jo tad, kad vasarā, un Kovids tur pārņem arī KHL, viņi teica, mums jāsamazina budžetu, un klubs samazināja, konkrēti Kaspars Daugaviņš, klubs samazināja visiem algas par 20%. Attiecīgi, aģents strādāja, un Kaspars iestrādāja savā līgumiņā. Šos 20% es dabūšu atpakaļ, ja sasniegšu sezonā 45 rezultatīvitātes punkts. Šobrīd viņam ir 44, tātad nākamais punkts, tur ir pāris simtē, es domāju, tūkstoši, kas iebirs uzreiz viņam ķešā, un to, ar to mēs arī apsveicam Kasparu, un mēs nesakām jāapstājās, ja turpinam mecīt. Tas būs Latvijas rekords KHL hokejā, jo līdz šim neviens Latvijas hokejists 45 punktu robežu nav sasniedzis sezonā rezultatīvo, tāpēc par to mēs priecājamies. Ir tāda kustība izveidot hokeja atbalstam, tas ir hokeja veterāna atbalstam, un kopā ar entuziastiem, tur pa vidu ir zvērināti advokāti, hokejisti, piemēram, arī Kurbada īpašnieks Pikankungs, un viņi saka, jāatbalsta ir veterāns. Acīm redzot, ir tāda vajadzība, acīm redzot, ir izpētīts stāvoklis šo veterānu, un viņi ir izveidojuši kustību, hokeja atbalstam, piesaistījuši arī naudiņas, maz pamazām, bet meklējiet šo te tēmturi vai pēc www hokeja atbalstam, kas tur notiek, kā var palīdzēt, un veidot šo fondu, kas atbalsta hokeja veterāns. Cits starpā Kristofers Binduls, tas, kurš tagad spēlē Vācijā. Mūsu jaunais hokejists ir bijis viens no pirmajiem nopietnākajiem ziedotājiem. Tā kā paldies, Kristofer, par to, ka tu šādā veidā arī redzi savu vietu uz šīs te pasaulītes. Renis Šļūcē pagājušajā nedēļā nu, tā kā sevi atrādījuši, parādījuši. Dukuriņš netika desmitniekā, tas, kurš Martins. Jā, respektīvi, desmitniekā viņš netika, bet viņam līdz ar to, ka viņš gatavojās tagad pasaules čempionātām, izlaidīs nākamo posmu. Un arī vācieši izlaiž nākamo posmu. Martins Dukurs šobrīd var svinēt savu 10. Uzvaru pasaules kausu kofertējumā, respektīvi šajā sezonā pasaules kausa ir Dukuram kabatā. Kamaniņnieki ir uz piedestāliem, stāsts ir par brāļiem Šīcēm, kas ir tā kā tādas vecas vīnpudeles, kuras vēl nav atraudzis, bet nu, paliek arvien labāk un labāk. Tad mēs redzam, ka bobslejā Melbārdas ir kaut kādā mērā pārvarējis savu trauksmi, jo tā bija pagājušajā vasarā, un arī fiziskajā ziņā viņš tur izlaidās, bet šobrīd ir tā kā mazliet atguvies, un mēs redzam, ka ieskrienās. Jā, viņš māk braukt, tam līdzīgi, jā, nu gan jau tur Ekmans ar saviem dēliem pēdiņās liekot vārdus dēli, sakārtos apkārt tehnisko jautājumu, un tad jau Melbārdīts un Kibermans tur arī pamīcīs vāciešu nervus. Atgriežoties vēlreiz pie hokeja, Nacionālā hokeja līgā Elsmirs Līkins pagājušajā gadā viņš gaidīja 10 spēles un 11. Tikai dabūja savu pirmo uzvaru šogad jau trešā spēlīt. Malacis, solīts sniegums, komanda arī skatās aizsardzības ziņā, viņam palīdz daudz. Un īpaši NHL sakarā jāpasvitro Teodoru Bļugeru varējums, jo viņš kā Pittsburgh Penguins cērtās maiņas spēlētājs vai tā sauktais čekers atstrādā sev pilnībā. Šobrīd ir viens no rezultatīvākajiem attiecīgi savā komandā. Attiecīgi viņš tiek paaugstināts uz trešo maiņu.
Nu, tur nav tā, ka tur paaugsti, tad būtu lielāka alga. Nē, vienkārši vairāk minūtes laukumā. Un par to ir prieks, jo šādā veidā viņš nopelna reputāciju, atzinību, kas pēc tam materializējās citos ciparos jau viņa kontraktā. KP, Nacionāla basketbola asociācija, KP atgūst spēkus. Mēs redzam pēc savainojuma, kas bija ārkārtīgi, teiksim tā, nu, visi savainojumi ir riebīgi, ja, bet nu, šis atkal bija viens no tiem, kuru vajadzēja izārstēt. Kristaps Porziņš ir atgriezies apritē, rada ļoti labu sniegumu, pārliecinoši būs tikai vēl labāks, nav šaubu. Un prieks, ka komanda vai klubs, kurš ar entuziasmu grib izmantot mūsējā varēšanu, nu beidzot ir sapratis, ka atšķirba no pagājušajā gada. Viņam tur bija tā, ka tās sapārotās spēles, kas ir diena pēc dienas, ja, respektīvi, ka nav pa vidu viena dieniņa atpūtai. Divas dienas pēc kārtas spēlējot parasti, viņi teica, tā, nu mēs Kristaps liksim maliņā, atpūšās. Ja, bet pagājušajā gadā tas nu, daudz kur nenotika. Ja. Kristaps arī spēlē šīs spēles un tam līdzīgi. Un tur, nu, viņam pašam gribas, protams, ja, bet nu, tāpēc jau ir komanda, tāpēc jau ir īpašnieki, menedžeri un tam līdzīgi, kas seko līdzi un tā kā savus tos miljonus tā kā aprūpē. Ja. Mums jau vajag veselu Kristapu. Un šobrīd ir tā, ka klubs jā, viņi redz jā, ļoti pragmatiski, izturās pret šiem apstākļiem. Nu, un KP arī malats visu cieņu. Nav ne slinkojas, ne muļķilaidas, ja. Un tam līdzīgi. Savukārt Dāvim Bertēnam NBA laukumos ir tā, ka liels kontrakts, it kā tur tāds sākums vēl īsti nevarēs saprast, jāieskrenās, un tad pēkšņi Covid. Ja, un tad viss šīs attālinātās lietas, tur ir, tas viņam pašam tas nav kaitējis, bet viņam pašam attālināti kaut kur jāatrodas, nu kā jau Covid laikos. Taču mazais gandarījums viņam pienāca pagājušajā nedēļā, jo ja viņš nevar vinēt, vai nevar vienkārši būt basketbola laukumos, bet viņš ir vinējis augstākās tiesas civilē departamentu senāt, ja, tur bija skatīja viņa lieta, Rīgas apgabala tiesa. Spriedums uzņēmēja Mārtiņa Lauvas un konkrēti Dāva Bertāna sadaļā. Tur bija stāsts par pusmiljonu, ko pieprasīja tā kā sauktā Lauvas puse. Šoreiz atzina, ka nu, šī te piedziņa tiek noraidīta un paliek kaut kāds skatījums par 30x tūkstošiem, kas akal tiks nodots tiesai. Skaidrs, ka tā viena puse, kas ir prasījusi no Dāvi šo te materiālo gandarījumu, neatkāpsies, tiesvedība būs, bet nu, šī te mazā lieta no Dāvi pozīcijiem raugoties, jā, tā ir svarīga. Maza, pusmiljons nav maza, jā, protams, jā, bet maza morāla uzvar. Armand, ja tev patīk video, tu spied patīk un abonēt. Nesanāk. Tas ir bez trīs gadījums. Skatītāji, spiediet jūs patīk un abonēt.